Lai veiksmīgāk atbrīvotu pagalmus no sniega, daudzviet pie mājām durvīm pielikts lapiņas ar lūgumu konkrētā laikā nenovietot pagalma automašīnu, lai varētu iebraukt smagā tehnika. Pilsētas ielu uzturēšanā iesaistīta gan Ventspils nekustamā īpašuma pārvalde, gan labiekārtošanas kombinācija, gan komunālā pārvalde. Jā, nu pasmagi ir, un vispār šis gads ir pielīdzināms, varētu tas sniega ciklons, kas uznāca, un par mākonis var teikt tā sēž virs Ventspils laikam. Jo, ja sākotnēji sniega biezums bija lielākais alūksnei, tad mēs bija vienādi ar alūksni, tad tagad pēc tā sinotīta datiem mēs esam līderi Latvijā pēc sniega biezuma. Jo tas tiešām diezgan kaut fenomenāli ir, ka sāk 30. novembrī snigt, ja praktiski katru dienu sniega, un pašlaik 30 cm, un es pat neatceros, ka teiksim, 20 dienās tiešām, ka ziem, ka sākās, ka uzreiz 30 cm, un ka mēs esam līderi Latvijā sniega biezuma ziņā, un tā kā tas ir tiešām tāds dabas stihē pilīdzināms fakts jau praktiski, jā. Es saprotu, ka beidzot jūs arī vedat ārā no pilsētas, daudz gadus tā nebija. Nu, tiešām bija daudz gads, tagad bija, ka mēs atļāvāmies, ka nevest laukā, jo vienkārši tas ziemas nebija tik biezi tas sniegs sēga, bet nu, pašlaik tas sniegs sēga ļoti biezi ir jau, un, protams, kustības drošība tā ir ļoti svarīga, un ir jau ielas, kur nevar izmainīties vienkārši, un mašīnas nevar nekur nolikt ielas malās, un tādai tik pieņems lēmums, tas ir, protams, dārgs pakalpojums sniega izvešana, ja, jo, teiksim, tā pārvadējam, teiksim, ūdeni, kas var izkust pēc laika, ja, bet, nu, tā drošība ir, un jāved laukā, tā kā pašlaik izveduši, apmēram 1700 kubikmetri no pilsētas jau ir jau, un tās sniegotājas dienās mums ir tehnika, nu, mēs tā pasūtam to, var teikt, mūziku, ja, bet, nu, to reāli to darbi, ja labēršanas komunāts organizējumu, piesaistot arī privātos uzņēmējus, tā kā vietām ir labi 20 vienības tehnikas strādā, bet, nu, protams, tā ir, ka ir jau uz katra tehnikas vienība, ir šoferi, ir traktoristi, kas strādā, bet ir noteikti stundas, kas ir normatīvi jāstrādā. Pie šādas sniegstāns biežumi jau praktiski viņi visi normatīvās stundas ir pārstrādājuši. Tā kā praktiski tur nevar to cilvēks izvilkt jau laukā, ka viņi teiksim, ka kaut kur jāpastrādā vēl pat grūti, ka mobilizēt cilvēks jau paliek. Jau. Es saprotu, ka jūs piesaistat arī privātu uzņēmējus. Jā, protams, ir privātu uzņēmēji piesaist, jo labēršanas komunāta rīcība ir kaut kur 12-13 tehnikas, jā. Un, bet uz ielām, kā es teicu, strādā 20 tehnikām. Tuvāka laika prognoze tiek pētīta ar bažām, vai tiešām vēl sniks un sniks. Pašlaik tiešām izskatās, ka būs vairākas dienas augsts, un no 24. datums aiztais skaita augsts, bet tad strauji paliks silts, un būs pa plus 3, plus 4 grādi, pat vairākas dienas pēc kārtas rādās pašlaik internetā. Tā kā tas atkal tāds nedaudz pārsteigums, jo tur lietas parādās, ik pa laikam kaut kur arī parādos, un tas nozīmē atkal, ka atkal zemi sasalos, tad atkal varētu būt parādīties uz ielām. Tas atkal ir tāds nepatīkams pārsteigums. Ventspils komunālā pārvalde aicina atbrīvot no automašīnām ielu malas, lai sniega savākšana varētu turpināties. Sniega izvešana ir dārgs pakalpojums, tomēr šobrīd piesniegušajā pilsētā nav cita risinājuma. Gonda Pornieca, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.